Re, viss ēters ir te! Politiķis sākuši meklēt nākamo valsts kontroles vadītāju. Līdzinējā kontroliere Elita Krūmiņa amatu atstājas janvāra beigās. Viņa kā pēctecis ir redzētu kādu jau pieredzējušu auditoru, taču politiķi apsver arī kandidātu no malas. Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijas vadītāja Rolanda Irkli. Galīgais lēmums nākamā gada sākumā būs jāpieņem Saeimai un plašāk stāst Māris Kluga. Valsts kontrolas uzdevums ir pārbaudīt, kā tērēt publiskā nauda. No revīzijām izrietējušas arī vairākas krimināllietas. Valsts kontroliere Elita Krūmiņa stāsta, ka viņai nesen bijušas tikšanās ar Saeimas frakcijām, kurās runāts arī par nākamo iestādes vadītāju. Krūmiņa uzskata, ka amatā vajadzīgs cilvēks ar pieredzi un iemaņām auditoru lomā. Kontroliere pilnvaru termiņš ir 4 gadi. Audita jomā tas ir īsts termiņš. Respektīvi, ir pilnīgi skaidrs, ka tāds ieskriešanās vai tāds, nu, tāds mācīšanās laiks, nu, viņš ir ļoti īss. Konkrēts uzvārds Krūmiņa nesauc, taču neoficiāla informācija liecina, ka viņa kā pēctecis redzētu Valsts kontrolas padomes locekli Ilzi Grīnhofu. Es esmu tikusi uzrunāta no politiķa puses un arī uzskatu to par lielu pagodinājumu, ka tiešām mans darbs ir ticis pamanīts. Tiešām vēlētos kļūt par atzītu partneri valdībai, ieiet runa par nopietnām reformām, kuras mēs varam arī atbalstīt ar savu darbu. Tātad veicot šīs lietderības revīzijas, līdzdarbojoties reformās, sniedzot nozīmīgus ieteikumus. Par amatu vēlas sacensties arī Valsts kontrolas padomes loceklis Edgars Korčagins. Viņš neslēpj, ka ne tikai ticis uzrunāts, bet atbalstu deputātu vidū meklējis arī pats. Man liekas, ka tas darbs, ko veic Valsts kontrole, ir bijis ļoti noderīgs un arī būs noderīgs. Un tieši gan saistībā ar to, kā Valsts kontrole vērtē naudas līdzekļu, publisko naudas līdzekļu izlietošanu, gan manā skatījumā, kas ir ļoti būtisks darbs, ir arī sadarbība ar valsts pārvaldi. Latvijas televīzijai zināms, ka vēl amatam uzrunāts sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijas priekšsēdētājs Rolands Irklis, kuram nākamgad beigsies termiņš regulātoru vadītāja amatā. Tā būtu laba iespēja man turpināt darboties valsts sabiedrības labā. Man šķiet, ka valsts kontrolē ir ļoti liels iespējas uzlabot valsts pārvaldes efektivitāti, valsts pārvaldes darbību, labu pārvaldību. Un šīs tēmas man ir ļoti tuvas. Attīstībai par ir vienīgā frakcija, kas visus trīs nosauktos kandidātus jau frakcijas sēdē iztaujājusi. Priekšsēdētājs Daniels Pavļuts uzsver, izvēle par labu kādam vēl nav izdarīta. Frakcijas liecoties uz to, ka citu iestāžu priekšstatam par valsts kontroli ir jāmainās. Valsts kontroli ir tāds tā kā bubulis, ja? Ka neko nevar ieviest jaunu, ka nevar ieviest inovācijas, nevar ieviest tādas... No progresīvas prakses iestāžu darbā, tostarp birokrātijas mazināšanas virzienā un tā tālāk, nevar, jo valsts kontrole sados pa nagiem. Šī situācija ir jāmaina. Arī citu koalīcijas frakciju vadītāju stāsta, galvenā izšķiršanās būšot starp to, vai valsts kontrolē jāturpina iesāktais vai vajadzīgas pārmaiņas. Koalīcijas mērķis ir panākt vienošanos par kopīgu kandidātu. Termiņš pretendentu izvirzīšanai ir 30. decembris. Māris Klūgalavs, Peršvits, Latvijas televīzija.